Madonā šodien sākās Skandināvijas kausa pēdējais posms distanču slēpošanā. Smecera sila trasē sacensības vēroja arī mans kolēģis Lauris Lisbovskis. Skandināvijas kausa posmas uzskata par otrā augstākā līmeņa mačiem pasaulē. Pirmajā dienā sprintā brīvajā stilā no mūsu slēpotājām kvalifikācijā labākais rezultāts 17 gadus vecajai Patricijai Eidukai, kura par spīti pēdējai starta vietai finišā bija 38.76 dalībnieču konkurencē un tikai nieka 2 sekundes viņai pietrūka līdz iekļūšanai ceturtdaļfinālā. Vīru konkurencē tieši pirms paša finiša krita pašmāja favorīts Raimo Vigants, bet labākais no mūsējiem bija Eiropas vicečempions ziemas triatlonā Oskars Muižnieks, 103. Vieta starp 156 slēpotājiem. Sieviešu finālā dubultu uzvaru svinēja zviedrietes Anna Divika un Marija Nordstrēma. Vīriem finālā iekļuva tikai Norvēģi, tostarp leģendārā Petera Nortuga abi jaunākie brāļi Tomas un Evans, taču uzvaru niknācīņā izcīnīja Havards Togboils. Sprints ir mana stihija, taču lai kā arī man patīk šī trase, rīt klasikā man par godu himnu noteikti nespēlēs. Rīt notiks sacensības vidējās distancēs klasikā, bet svētdien iedzīšanas mači slidsolī.